tā, čepē. Tā kā pavasarī es te izbraucu, lieldienā 20. aprīlī izbraucu uz šķēdi, tas ir, piemēram, 10 km tur un 10 atpakaļ. Bet pārējais vairāk nebraucu, es kādu nopriecu, kad 20 km vienkārši izkurs no šķērsām braucu. Tad pēc šķēdes izgāst, tur liels kalns, braucot kalnā, es laikam pārraušos. Un knapa aizvilkos līdz mājām. Nu tā, berzās kaut kas tomlīdzīgi, bet ripoju, nu kaut kādīgi, kur redzētu, ka te var redzēt, ka te ir šim studējis, ka viņš ir pat te iet gājis, ir tās, nu var teikt, nu ir pa jocīgi, vienkārši jocīgi, tā viņš te gājis ir. Bet nu tā viņš aizbrauc, jocīgi. Un tagad es cikāšu, šim 24. aprīlis, es vienkārši nesapratu, kas iekšā, es noliku riteni, šodien 24. aprīlis, nu kādu regulēju, noregulēju, un es nezinu, cik es 3 km, tur aizbrauc 3 km, atpakaļ atkal kaut kas notika, jā, atbrauc mājās grūtībām, sāk skatīties, vai ir viens kustās riktīgi, jā, ass beigt ir, un tādu, šitās būmiņas, šitās, nu tās, Roma lodītes vajadzētu pastīties arī. Jāpaņem tagad šis līdzā. Jāiet meklēt rezervdaļas. Šis stienis vai jauns vajadzīgs. Jauns stienis. Aiznegrēju riteņu. Varbūt visi riteņi nepērk. 28 colīgo. Jāpasēst, cik daudz man spieķi riteņi. Varbūt tas visi riteņi nepērk. Jauni. Kaut gan stipri šābos. Smagas nepirkšu jauni. Redzēsim, ko es nopirkšu. Redzēsim.